Re, viss ēters ir te! Pamatīgās Lietavas izraisījušas zemes nogruvumu daudzu ceļotāju un dabas draugu iecienītajā dabas takas posmā uz Līču Laņģu klintī. Kaut arī tagad bīstamajā vietā ir novilktas norobežojuma lentes, tomēr nekas nebrīdina par to, ka doties tālāk ir bīstami. Tāpēc daudzi apmeklētāji brīvdienās ignorēja lentes un turpināja ceļu, lai redzētu krāšņās klintis. Dabas aizsardzības pārvalde piektdienas pēcpusdienā brīdināja, ka takas posmā, kas ved uz Līču Laņģu klintīm Priekuļu novadā, izveidojušies zemes nogrūmi. Taču vēl brīvdienās, kad šeit ierodas visvairāk apmeklētāji, takas sākumā nebija izvietota nekāda informācija par iespējamo apdraudējumu. Karjers ir diezgan dzīvs, tāpēc arī ir šis te bīstamība veidojās, ka cilvēkiem tur nevajadzētu atrasties tulumā, lai paši neiekļūtu tajā nogrūmā iekšā. Filmēšanas laikā RTV sastapa daudzus takas apmeklētājus, kuri par spīti norobežojošām lentām turpināja ceļu uz Līču Laņģu klintīm. Bet tur nav nekāda nogrūma. Viskārtība. Bet tur tās savilgts ir tās lentas. Bet tā lentas neko nenozīmē. Neizbrīnīja tā nedaudz? Nedaudz izbrīnīja, bet ap ko nozīmē lenta, ja tur nekas nav rakstīts uz viņas. Dabas aizsardzības pārvaldes Vidzemes reģionālās administrācijas vadītājs skaidro, ka informatīvas norādes par bīstamību takā tiks izvietotas šodien. Rolands Auziņš uzsver, ka zemes noslīdējumi šādā vietā pēc Lietuvām ir dabīgs process. Īpaši šajā vietā, kur notiekās aktīvā darbība, kur ir tā zemes struktūra ir pārauta tieši ar akšanas darbiem, daba turpina savus procesus. Dati liecina, ka Līču Laņģu klintis šobrīd ir viens no Vidzemē iecienītākajiem apskates objektiem. Gada laikā šeit reģistrēta aptuveni 30 000 apmeklējumi. Taču jau tuvākajā laikā jādomā par takas infrastruktūras attīstību, jo šobrīd tā nav piemērota tik lielam apmeklētāju skaitam. Mūsu īpašums, tas ir Līču Laņģu klintis, ja tas jau ir tālāk. Lai līdz viņām nokļūt, ir jāiet cauri privātajam zemes īpašniekam un arī šai te lodes rūpnīcas teritorijai. Un tad tur ir nepieciešama šī te vienošanās, kā tad labāk organizēt gan šo te cilvēku plūsmu, īpaši tagad, kad ir šie te nogrūmi. Lodes ķieģeļu rūpnīcas vadītājs RTV stāsta, ka tieši rūpnīcas darbinieki nedēļas nogalē izvietojuši norobežojošās lentes nogrūmu tūmā, un šobrīd cilvēki strādājot, lai taku uz klintīm pārvietotu vismaz 15 metru tālāk no bīstamās vietas. Mēs gribam uzlikt arī zīmes un norobežam, lai nenāk cilvēki savu rūpnīcai, kas arī noteikti bieži. Un tā kustība parādījās patiesībā tagad tajā Covid laikmetā, tā ļoti populāra ir tā taka kļuva. Tāpēc tas jautājums arī ir aktuālāks mums. Lodes ieģeļu rūpnīcas pārstāvis sola, ka jau nākamajās brīvdienās apmeklētājiem būšot pieejama droša iecienītā taka, lai nokļūtu uz Līču Laņģu klintīm. Šogad sāktas arī sarunas ar vietējo pašvaldību, kā un kur organizēt automašīnu novietošanu un turpmāk virzīt cilvēku plūsmu uz populāro apskates objektu. Laura Jansone, Emats Masakovskis, RTV.